Labrīt! Labrīt, Limankungs. Sāksim droši vien ar aktualitātēm, kas ar sportu saistītas mazāk. Liepājas metalorga pārdošanas plāns šobrīd ir ļoti aktuāls temats sabiedrībā. Vai jūs prāt, tas darbojas? Jūs ziniet, man šis jautājums ir ļoti tāds nopietns priekš manam personīgi, tāpēc, ka man viss šit izbrīnum nāk. Es savā laikā pusgadu atpakaļ, varbūt vēl vairāk, es biju gatavs uzņemties 3 mēnešu laikā pacelt metalurgu. Es biju uzlūks arī pie administrātora, pie prudenci. Visiem tā patīk man plāni, viss cerēja. Man tā likas, ka cerēja, ka atnāks Lipmans un sāks. Jūtaties neuzklausīts? Jūtaties neuzklausīts? Pilnīgi vēl vairāk, es jums pateikšu, īpaši es biju izbrīnots, kad man uzlūdza mūsu premjera padomnieka, bija 2 cilvēki. Ar maniem runāja gandrīz stundu, apsolīja man atzvanīt, viņam it kā man projekts patīk, un tā līdz šim brīdim tas nekā. Man tāds sajūta, ka nav vajadzīgi tas metalurgs. Bet tas plāns darbojas no malas skatoties? Nē, to, ko viņi raksta, ka viņiem ir tur 20 investori. Es tam neticu. Es ļoti labi pārzinu to metalurgu. Es ļoti pārzinu, ko tur vajag darīt, kā tur vajag darīt. Un man viss iespējas bija jau gadu atpakaļ jau ņemt klāt un pacelt. Un šodien jau viss aizmirst, šodien jau viņš strādāt. Es to runāju ne tāpēc, ka kaut ko es gribu. Man tas metalurgs, godīgi sakot, nav vajadzīgs. Man tikai žēl tos metalurgus, ko es savā laikā pacelu. Man žēl tos cilvēks, kas paliek bez darba. Man žēl to Liepāju, kur es esmu dzimis, kur man senči dzīvo no 17 gadsimta. Un tas man vairāk uztrauc. Es sev pierādīju. Pirmo reizi es pacelu metalurgu, kad neviens neticēja. Es novēdu pasaules čempionātu, ka 99% neticēja, ka vispār Latvijā var būt pasaules čempionāti 2006. gadā. Es varu atklāt vienu tādu niuansu, kā pats premjeras toreiz, it kā mēs ar viņu ļoti labi, un mums ir sakara Andris Berziņš, vienu brīdi man pateica, Kirov, vairāk es nevaru ciest, tu skaties, kas notiek televīzija, radio, masmēdija, viss. Netic, ka būs pasaules čempions, ka mēs neesam spējīgi to izdarīt. Ja tu gribi, taisi, ja negribi, netaisi, vairāk pie manis neien. Es viņam teicu, kā tu tā var runāt? Tev tieši otrādi vajag saviet visus ministrus kopā un pateikt, mums jāpienojas cieši, mums viss jāizdara, lai pierādītu pasaulē, ka nesatos to, ka mēs esam maz valstiņi, mēs esam spējīgi uz lielam. Tad par metalurgu runājot, 117 miljonu eiro plānots atgūt. Jūs prāt, cik reāli šis plāns? Pārdodot uzņēmumu atgūt šo naudu. Es domāju, ka maz reāli ir. Ja atnāks, piemēram, tie paši no Krievijas, es domāju, viņiem pavisam cita ideja ir. Priekš pārņemšana metalurgu. Pirmkārt, viņi tādu naudu nekādu nemaksās. Kāda summa ir reāla? Kāda summa būtu reāla? Grūti pateikt, tas jāizpēt, bet es jau piedāvāju ļoti vienkāršu projektu. Es viņiem apsolīju, ka 3 mēnešu laikā es pacelšu metalurgu. Un, lai paliek, es pat gāju pretim administrātoram, es viņam pateicu, lai paliek visies noteikumi, kas bija, augusta mēnešus varat pārdot, bet līdz augusta mēnesis metalurgs strādās. Pirmkārt, būs visam cits cena, ka strādāšu metalurgu, paši saprotiet. Ja jūs uzskatīsiet, ka jūs tomēr pārdosiet, es esmu gatavs tikai kompensēt to naudu, ko es esmu ieguldījis, un es aiziešu. Es nepretendēju to. Man galvenais, lai metalurgs strādā. Ja jūs uzskatīs, ka es varu darboties, un mani pieredze ir, kad es atnāju 96. gadā, mums tāpat bija parādi, gan gāzei, gan Latvenergo, gan valstī nodokļus. Es visu sarunāju ar visiem, visu grafiku iztaisīju, sēkšanu, visu nosēdzu. Nu kā? Ja ar maniem nerēķināties, tad es nezinu vispār, kas var notikt Latvijā. Bet šobrīd jums tā ir sajūta, ka tas jūsu plāns ir atmests kā nederīgs jau? Es domāju, tur ir citi varianti. Man tā, ziniet, ka nevajag tas metalurgs Latvijai. Savā laikā, 97. 98. gadā, man ļoti cieši tur mēģināja pierunāt Zviedri, lai es viņam pārdotu metalurgu, viņi grib aizsēsīt cietu, gatavi viņu samaksāt. Es teicu, ne, metalurgs strādās. Tad Eiropā nav izdevīt. Ne jau pavēl, cukuru fabrika mums aizsaisīt ciet Liepājā, Jelgavā. Lipmankungs, 9. līdz 25. maijs šis te periods ir pavisam tuvu. Ar kolēģi Reinu Ošenieku pirms raidījuma runājam. Šodien tas man tuvāk ir. Sakrālais jautājums, jā, cik tad izlase ir gatava sportam? Sportiņam, 9. maijā. Praktiski ir gatava pilnīgi. Runa var iet par vienu spēlētāju varbūt, tāpēc kā šodien praktiski mēs zināsim par Dārziņu, Laura. Viņš gribētu spēlēt, bet viņam bija saslim. Jā, viņš piekritīs, tad vienīgā mājiņa būs. Tā pārējā viss mums ir sakārtots. Mēs esam gatavi braukt. Treneris uzskata, ka mums komanda ir ļoti laba, saskaņot, morāliski, fiziski un visu to pārējo ļoti labi. Liepājas, jūs esat, manuprāt, viens no rekordistiem, ja mēs salīdzinām ar citu sporta spēļu federācijām kā prezidents. Jums ir lieliski iespēja salīdzināt šos te hokeja pavasarus. Ir bijusi Soči šogad. Tās emocijas, kādas ir pirms čempionāta un... Vai varat kaut kur vilkt kaut kādas paralēles, vai pats vispār to darat, salīdzināt? Nu, kad šajā gadā jūtos baigi labi un tā sajūta ir labi, un tad mēs izcīnām labu vietu. Jā, es, godīgi sakot, esmu gandarīts, ka praktiski tā atmosfēra ir tāda pat, kā pirms olimpiādē. Un tas ir ļoti svarīgi, ļoti svarīgi. Bet es gribu divos vārdos tikai par hokeja federāciju un hokeju kā tā. Es tomēr uzskatu, ka valdībai vairāk būtu jāuzņemās atbildība par mūsu bērniem, par mūsu nākotnē, par mūsu veselību. Tas ir sports, tas ir veselība. Bet jūs sakat, tad nākotnes nav hokejiem, ja valdība turpinās šādi uzvesties? Nu, man tagad negribas pirms došanās uz pasaules čempionātu kaut ko kritizēt, kaut ko teikt, kaut ko runāt negatīvi, bet... Nu, pat pāris dienas atpakaļ man bija tikšanās ar Saeimas priekšsēdētāju, Āboltiņa kundzi. Viņa arī tāda kaut kā uzmet, ka, jā, pa 20 neatkarīgiem gadiem nav uzbūvēt nevienu halu. Es jums godīgi pateikšu, es nevienam to nekādu vēl pirmo reizi varu šodien pateikt. Mūsu izlasē nav kur trenēties, kad ir tas process nāk sagatavošana pasaules čempionātam. Mums nav ne ģērbtu, ne hali, kur trenēties. Visi ir privātie. Ar visiem jārunā, visiem jāprasa, visiem jāmaksā naudu papildu. Un tas vispār, un tad viņi ir aizņemt hali ar citiem pasākumiem. Tas ir drausmīgi, kā mēs, ja kāds to uzzinās, un mēs no 97. gadā esam joprojām A grupā, tādos apstākļos, neviens neticēs. Es pat baidos kādam to teikt. Man jārunā ar visiem tiem īpašniekiem, hali īpašniekiem, lai viņi man dod iespējas trenēties un tur izlasē un tā tālāk. Jūs varat iedomāt, ka man tagad, mani puiši trenēs Ozolniekos. Tas ir savā veidā absurds, jā, ka Latvijas valstsvienības hokejistiem jābraukā uz Ozolniekiem. Neviens to nezina, un neviens... Nenovērtē, es jums godīgi saku, nenovērtē. Kādos apstākļos mēs gatavojam izlasu, un izlasu tādā augstā līmenī, nu ko vēl, tas ir brīnums. Uzdevums būs noturēties augstākajā līmenī vai nedaudz augstāks. Ja tās emocijas ir tikpat labas, ka jūs teicāt, ka pirms Sočiem, kur mēs pirmo reizi iekļuvām ceturdaļfinālā. Jā, emocijas bija daudz, es saprotu, vakar bija mums valdsēta, mēs tomēr pieņemam lēmumu, ka ne zemāk, ka 10. vieta, ne zemāk. Bet tā, kā man runā mūsu treneriem, viņi optimisti ļoti un domā, ka mēs varētu vēl tālāk aiziet. Kas notiek ar Teds Nolanu? Teds Nolanu man, ziniet, es jums atklāt pateikšu, man nevienreiz ar viņu nebija konflikts, kā tur nebūtu. Viņa klātbūtne vienmēr bija ļoti labi sakar mums, ļoti labi sakar. Viņš gan teica, ka esot bijusi asāku vārdu pārmaiņu. Nekādu mūžam nebija. Jā, es varbūt kaut ko pateicu viņam agentam, tas man tiesības, agentam, viņa agentam, bet ne viņam. Tieši otrādi, vienmēr mums ir ļoti labi attieksme ar viņu. Es nezinu, kāpēc viņš tā uztver. Es viņam esmu pateicīgs, ko viņš izdarīja. Bet jāsaprot visiem pareizi. Es ne jau tāpēc saku, ka viņš vairāk nevarēs trenēt, bet viņam tiešām viņš tik uz NHL, starp citu ar Latvijas izlases palīdzību, un viņš ir pateicīgs, ja nebūtu izlasi viņam, 2 gadi viņš strādāt. Diez vai viņš dabūtu to klubu. Par šiem treneriem runājot, Oleg Snarovs, Harijs Vītoliņš arī trenēja Latvijas valsts vienību. Tagad, kur viņi paskatāmies, kur ir Krievija, viens trenē, abi divi trenē Krieviju, tāpat čempionu vienību KHL. Teds Nolans arī atbrauc uz Latviju, sāk ar Latvijas izlasi, nu, nosacīts sāk un atgriežas NHL. Kur meklēt vēl šādus te trenerus, kur pēc tam varbūt tas tā Latvijas izlasa tāds atspērienu punkts? Vai Nolanu vēl mēs varam atrast līdzīgi? Jā, es vienā brīdī sev tā pierunāju stingri, ka nedomāšu par jauno treneru līdz pasaules čempionāta beigām. Lai nebūtu psiholoģiski kaut kā, ziniet, varbūt traumas vai kā tiem pašiem treneriem, kas strādā, lai nebūtu viņiem tāda spiediens, ka viņi pēdējo reizi. Un tāpēc es nekad nedomāju un nevaru neko jums pateikt par jauno treneru. Bet tas arī liecina par to, ka, nu, ziniet, tad vien tikai es piemēru, tagad 4. vai 5. jau ministrs, izglītība ministrs un sportu. Nav nevienreiz oficiāli ar maniem ticies, ne ar Lipmanu, bet ar federāciju prezidentu. Un tas nenozīmē, ka es uzreiz prasīšu no viņa naudu, bet lai viņš zinātu, kāds, ko var izdarīt labāk, ko var palīdzēt, ko vajag mainīt, nu, lai zinātu, kādi ir apstākļi hokejam. Un tas jau liecina, tā nedrīkst darīt. Nākotnē jāpadomā par to noteikti. Vēl pavisam īsti gribēju noskaidrot, Sočos diemžēl bija tā melnā dopinga ēna, divi latviešu hokejisti. Vai šobrīd ir papildus, tiek veikts kaut kādas papildus kontrols, vai tika sodīti kaut kādā veidā arī tie iesaistītie dakteri? Un jūs teicāt, ka jūs braucāt palīdzēt, lai to sodu samazinātu, bet jūs laikam atstumu un aiztaisīt tās durvis ciet un nepalīdzēt. Ziniet, es biju divreiz, nevienreiz, es biju divreiz, un diemžēl tur ļoti principiāli cilvēki, ļoti principiāli. Jo vairāk tu ar viņu runā, jo viņam vairāk ir tā domas, ka tu lobē kaut ko tur, mēģina lobēt. Bet vispār ir iespējams? Nu, kā noteikti? Jā, mēs tagad iesniedzam apelāciju, un man ir tāda informācija, ka tu apelāciju ļoti nopietni izskatīs. Man tāda informācija ir, un mēs turpināsim strādāt pie tā lieta. Protams, ka tas ir ļoti bēdīgi, un priekš maniem tas ir vispār šoks, tas ir pirmo reizi mūsu vēsturē. Es saprotu, tur individuālā sporta veidā tur bieži notiek visās, ja, antidopinga, bet hokejā ļoti reti, un mums vispār nekāda nebija, nekāda. Mums ir dakteris ļoti profesionāls Jānis Kveps, kas tagad apbalvots ar 3 zvaigžņu ordeni. Nu, vienīgais, ko mēs ar viņu aprunājamies tagad pirms pasaules čempionāta, ka viņš ļoti cītīgs skatīsies visu zāles un pētīs, lai nebūtu tādu gadījumu nekādu. Jūs jau minējāt, ka šobrīd izlasē, nu, tikpat kā nav kur trenēties, pieminējāt, cik smagi nāca iepriekšējais hokeja čempionāts Latvijai, bet vai jums kā tāda vīzija ir, ka kaut kad pārredzamā nākotnē Latvija atkal varētu cīnīties par hokeja čempionātu rīkošanu? Sākumā jātiek pie halles. Es jums gribu pateikt, ka jau ir izdarīts ļoti liels darbs, jau izdarīts jau prezentācija, pirmā prezentācija nopietna. Nu, kas attiecas uz maniem, nu, man šķiet mazāk entuziasms ir nekā pirmoreiz 2006. gada. Tāpēc es negribētu otrreiz iziet visu caur tam, ko es izgāju 2006. 5. 6. gadā. Bet tik un tā, jā, mēs pretendējam. Es zinu, ka mūsu pretinieki Dāņi ļoti nopietni gatavojas. Tur valsts līmenī un valsts garantijā divam halam, viņam nav 2 halas, kas ko vajadzētu uzbūvēt priekš pasaules čempionātam. Bet valdība pārņem savās rokas visu to lietu, un viņi ļoti cīnās. Es domāju, ka cīņa būs ļoti nopietna. Paldies par sarunu, Liepmana kungs. Un tad Sarai Latvija. Sarai Latvija, tiekamies Minskā.